Bērni bija visi ļoti plānoti. Un pat tā, un pēkšņi pirms 5 gadiem sākās tā vienam pēc otra tās diagnozes, tad es biju vispār sagrauta. Man kā mammai tas liekas vispār neaptverami. Nezinu, vai kādreiz dzīvē ar to varēs samierināties. Cīnīsimies, iesim uz priekšu. Diezgan smaga. Bija tie laiki, kad bija diezgan trūcīgi apstākļi. Bija liela saimniecība laukos. Bija jāpalīdz visi darbi. Nebija kā pilsētas bērniem skriet pa ielām un izklaidēties. Principā jāved govis, bija ganībās jātīra kūts, jāved ūdens, nūpītes un viss kaut kādi ties fiziski smagie darbi. Protams, pilnīgi arī pie malkas viss kaut kas. Principā viss, kas laukos darās, tas bija visi darbi jādara. Tā kaut kā līdz principā 18 gadiem. Tad es tā kā pārvācos uz Rīgu, strādāju Rīgā. Tā pusgadu kaut kādu nostrādāju Rīgā, tad atpakaļ tā kā pārvācos uz savu pilsētu, tā kā tad atradu tur darbu. Tad kaut kā iepazinos ar vīru, tā kā aprecējāmies. Bija tā, kad sākās visas problēmas. Gandrīz zaudēju pirmo bērnu, draudēja spontānais aborts. Pēc tam bija ļoti smagas dzemdības, kurās mani sakropļoja gan pašu, gan arī bērnu. Bija smagas vardarbīgas dzemdības. Bija tā, ka es jau biju ilgi diezgan nomocījusies mājās, tā kā tad jau sazinājos ar savu dakteri, man bija līgumdzemdības. Un tad tā kā sarunājām, ka es jau tā kā dodos uz nodaļas pusi, un es aizbraucu, un tad sākās viss, kad, principā, process nenoritēja tā kā vajadzēja. Bija sarežģījumi, un tad man visu dienu potēja kaut kādas zāles. Process vienalga nenotika tā kā vajag, un tad tā kā vecmāte teica, ka vajadzētu tā kā keizaru taisīt. Daktere uzbļāva viņai, kad pirmais bērns lai dzemdē pati. Un, principā, vēl 4 stundas nomocījos. Un, protams, jau vairs nebija spēka nemaz dzemdēšanai, bet tāpat esam rokām aizvilka uz dzemdību zāli. Tā kā bērns bija jau pusē, tad, kad viņa saprata, ka viņš neelpo, un vajadzēja dabūt tā kā ārā, keizaram jau bija par vēlu. Un tad daktere ar rokām spēcīgi tā kā uzleca uz vēdera, kā lai dabūtu ārā. Un tad bija tā, ka es sajūta bija tāda, ka es nejūtu kājas, pirmā sajūta. Tad, kad mani aizveda uz palātu, es pirmās tās stundas tā kā man bija jāguļ, nevarēju celties. Un pēc tam, kad es piecēlos, es principā nevarēju noturēt rokas uz priekšu, es nevarēju nostāvēt, jo bija ļoti lielas sāpes mugurā. Principā bija tā, ka tas bija pirmās dzemdības, un es tā kā likās, ka tā ir jābūt. Un tad tā kā tās sāpes ieilga 2 mēnešus, un tad tā kā sāku saprast, ka tā īsti nav jābūt. Un tā kā sāku meklēt palīdzību tā kā mugurai. Es biju vairākas reizes vērsusies uzņemšanā, jo bija neciešamas sāpes, bet tur tikai par mani iesmēja, pateica, lai es izdzeru katru vakaru kādu mēriņu un viski un būs labi, un neieciklēties, ka tur sāpa vai vēl kaut kas tam līdzīgi. Tad kaut kā tā arī principā sāpēs pagāja man 13 gadi,
kamēr tā kā trāpījās. Nu, principā sanāca tā, ka es pati pēc savas iniciatīvas gāju pie speciālistiem un par savu naudu gāju visus izmeklējumus veikt, jo nosūtījumus nedeva. Izrakstīja tikai pretsāpju tabletes kaut kādas ģimenes ārsts. Nu, tad, kad es tiku pirms 3 gadiem pie diagnozes, tad jau bija jau stipri par vēlu. Un šobrīd ir tā, ka lietoju bioloģiskos medikamentus. Manā gadījumā viņi vairs neko ārstēt nevar, viņi tā kā aptur to slimības straujo progresēšanu uz priekšu. Nu, iekaisums piet pa mugurkaulu uz augšu. Tas tā kā normālā gadījumā ir tikai tā kā tajās sokriālajās locītavās tā kā iekaisums, bet manā gadījumā ir iet uz augšu. Tā kā ir tūs kā kaulu, tā kā mugurkaula smadzenēs vai kaulu smadzenēs, kā tur pareizi. Nu, principā jau ir tā, ka jau ir arī sekas, ir iekaisums visās šķidrumas locītavās. Nu, diezgan daudz jau acis bojātas, ausis, dzirde, redze. Nu, ietekmē manu ikdienu tas ļoti, jo man ir 4 bērni, kuriem visiem ir diagnozes. Visas pat nevaru nosaukt, jo lielākajiem bērnam ir 8 diagnozes. Bet, nu, tā smagākā ir artrīts. Tad viņam ir ļoti smaga alerģiska reakcija. Tad, kad ir vasaras laiks un sākas labības vākšanas laiks, tad viņš principā ārā nevar iet, jo viņam uzreiz sākas šoks. Tad viņam ir, kuņģa bojājumi. Es īsti nenosaukšu to diagnozi, bet viņam principā no pusotra gada vecuma, jo viņš visu laiku slimoja un neviens nemeklēja cēloni, bet tikai deva antibiotikas. Un līdz ar to viņam kuņģis bija izdedzināts, tā ka viņš pilnīgi asiņoja. Tad lielākajai meitai ir problēmas ar mugurkaulu. Viņai ir plīsis skriemelis. Tad viņa nevar principā neko nest pēc skolas somu. Tad viņa ir ļoti smaga alerģiska reakcija uz ietekšņiem. Es jau 4 gadus gājām imūnterapiju. Un iesim arī tā kā būs arī 5. Gads. Jo vēl jau īsti labi nav, tā kā ārā nevar iziet, kad sākas tie visi putekšņi. Tad viņai vēl ir pakauvei daniere. Kā mums paskaidroja daktars, kad mums ir ļoti jābaidās par to, kad nav trieciena pa vēderu, jo citādi tā niera viņai sanāk tā kā pret naža asmenī. Ja viņai trieciens pa vēderu, tad sekas var būt letāls. Tad jaunākajam dēlam ir Vilebranda slimība. Visiem, principā, viņiem jau ir uzstādītas retās genetiskās visiem trim. Katram savādāka. Tā kā, principā, man tikai vecākai meitai vēl nav. Jo viņa vēl tā kā uz izmeklēšanu, viņai kaut kas tur ar cukuru, vēl kaut kas, ļoti daudz problēmu. Vēl jau mēs esam procesā, mēs braucam un izmeklējamies. Un tad mazā meitiņa piedzima jau ar retu genetisku slimību. Emocionāli tas ir ļoti smagi. Ir smagi par to runāt, tāpēc, ka bērni bija visi ļoti plānoti. Un kad tā pēkšņi pirms 5 gadiem sākās tā vienam pēc otra tās diagnozes, tad es biju vispār sagrauta. Man kā mammai tas liekas vispār neaptverami. Nezinu, vai kādreiz dzīvē ar to varēs samierināties. Cīnīsimies, iesim uz priekšu. Ikdienu tas jautājums, kāpēc tieši mums, kāpēc tā, es pat nesmēķēju. Pilnīgi
ievēroju principā veselīgu dzīvesveidu un kāpēc tieši ar mums, kāpēc tieši mūsu bērniem un grūti izskaidrot. Oh, šī cīņa mums principā pirmos divus gadus bija vieniem pašiem, jo mums nezināja pat arī tuvākie tā kā radi draugi sākumā, jo tā kā bija kauns vispār kaut ko kādam teikt. Un tad jā, bija tā, ka mums ir tā, ka mums visi ārstējuši, ārsti izmeklēja, visi ir šeit Rīgā. Un mēs braucam, ir bijis tā, ka pat 11 reizes mēnesī sanāk braukt uz Rīgu. Un citreiz ir tā, ka vairākas dienas pēc kārtas, jo viss ir tiešām tikai šeit, mūsu pilsētā nav izmeklējumu. Un tad bija tā, ka mēs jau bijām tādā bezizejā, ka mēs pat ņēmām kredītu, lai tā kā izbraukātu un apmaksātu visu, jo daudz, kas arī bija nu, tā kā vizītes gan man pašai, gan bērniem, lai ātrāk tiktu ir maksas, vai gada beigās viņas ir maksas, zāles arī. Ir, kas ir valsts apmaksātas, ir, kas ir visu laiku jāpērk pašiem. Tad ļoti bija palīgs man tētis, bet tētis arī pirms 3 gadiem negaidīti nomira. Un tad nu, jau bija tāds izmisums, kad mums nācās lūgt tā kā cilvēku palīdzību. Tā kā ielikām, sākumā mēs tā kā vērsāmies ļoti daudz labdarības iestādēs. Un, kur mēs saņēmām atteikumu, vienā pat mums bija tā, kad labdarības iestāde pateica, vispirms uzdeva jautājumu un pajautāja, vai man visi bērni ir no viena tēva. Un, kad es atbildēju, jā, visi ir no viena tēva, nu, ļoti žēl, jo tad būtu alimenti tā kā no bērnu tēviem. Un būtu lielāki ienākumi un varētu, tā kā, nu, lielāki ienākumi būtu. Un tad daudzas atteicās tāpēc, ka pārāk sarežģīts gadījums, pārāk daudz, viss kaut ko vajag. Un tad es jau atmetu vispār ar roku tam visam un es teicu, es vairāk nevienā nevērsīšos, jo nu, jutāmies pazemoti, jo es tai pašā laikā arī ziedot LVS, esmu pati bijusi diezgan regulāri tā kā ziedotāja. Daudziem pirms mēs saskārāmies paši ar šo visu. Un tad, nu, tā kā mēs bijām ielikuši tā kā privāti, tā kā ierakstu sociālajos tīklos, un tad tā kā draugi radi ļoti daudz mums palīdzēja. Un pēc tam tā kā draudzene sazinājās ar labdarības iestādi bija Open. Un tad viņi bija vienīgie, kas piekrita, kas pie mums atbrauca, kas pieņēma mūsu gadījumu. Un tad šis pēdējais gads ir nedaudz vieglāks mums bijis. Bet kā būs uz priekšu, tā cīņa grūti pateikt, jo vēl jau ir daudz neizdarīt un mums ir daudz vēl jābrauc. Un, nu, nezinu. Ir tā, kad cēloni jau neviens nemeklē, kas no kā un kāpēc tā radies ir un kāpēc tas vienkārši ārstē, piemēram, pašreizējo diagnozi. Jo ar mazo meitu mums bija vispār, viņai ir ļoti reta slimība, viņai ir tikai 6 bērni Latvijā ar tādu diagnozi. Un viņa ir viena no tiem, kuram ir, kurš bērns, kuram vajag zāles ikdienā pāriet, tā kā sadzīvo, izdzīvo bez zālēm, nu, medikamentiem, tiem ikdienas. Tad mūsu gadījumā viņai ir sarežģījumi gan, var teikt, katru dienu. Un tad mums ir, un mums tad, kad uzstādīja diagnozi, mēs vispār palikām vieni ar to visu. Mums neko nepaskaidroja, mums pilnīgi nekādas informācijas nebija. Mums bija jāmeklē viss pašiem. Un principā bija tā, kad mums pat vēl mūs izsmēja. Mums bija tā, kad dakteri tā vietā, lai tā kā, nu, nāktu pretī un palīdzētu kaut ko atbildēt uz jautājumiem, tad viņi tieši otrādāk. Viņi bija tā, kad
es uzdevu pārāk daudz jautājumus, un tad beigās bija tā, kad viņa, piemēram, daktars nāca jau ar pretuzbrukumu, jo viņa nezināja atbildes uz tiem jautājumiem. Un bija jau līdz tam, tie tādam līmenim, kad nācās rakstīt sūdzību. Tā kā arī ģenētikas mājā esmu rakstījusi, un tad atrisināju to problēmu. Bet, nu, principā jau bija tā, ka mēs informāciju jau paši bijām visus, tā kā uzzinājušas arī joprojām turpinu sekot. Tā kā Lielbritānijā, Lietuvā tām lapām, kur pēta to slimību. Un tagad jau diezgan tā kā liekas, nu tā jau, kā es saku, es esmu rūdītāka par dakteriem. Tad, nu, es varēju paļauties principā tikai pati uz sevi, jo bija tā, ka mums pat neticēja. Tā nevar būt šai slimībai un vienkārši izsmēja vairāk kā gadus, divus mani. Es vērsos pie viena speciālista otra. Nē, tā nevar būt. Un beigās tad, kad es atradu Lietuvas lapā pētniecības nolūkos, kur bija pētījumi, un es pierādīju, ka tā var būt tikai tad man noticēja, un tad man liekas pat daļēji noticēja tikai. Jo es nebiju nofilmējusi tās epizodes. Un es saku, nu, come on, kādas epizodes es stāvēšu un skatīšos, filmēšu, kā man bērns smūk. Nu, un tad bija diezgan tas tāds periods. Un ir tā, ka tiešām ārstē tikai diagnoze tā, kas ir, tālāk neiedziļinoties. Jo mazai meitei tā kā ir aizdomas, ka ir vēl kaut kāda reta ģenētiska, un mēs esam nosūtīti jau no vairākiem speciālistiem uz ģenētikas māju. Bet vienalga ir tā garā rinda jāgaida kaut kādi aptuveni 3 gadi. Nu, tagad nekas cits neatliek kā domāt par savu veselību, jo nu, jau ir tā, ka ir dienas, kad sanāk pavadīt gultā, jo vienkārši fiziski nevaru piecelties. Arī šodien ir tāda diena, kad nu, ir lielām sāpēm, gan sēdēšana, gan staigāšana. Bet, nu, jākustās arī ir, lai nebūtu tā, ka iesēdētos un nevarētu vispār neko. Eju kustos un daros, cīnos. Bija ļoti grūti palīdzību, jo ne tikai tādu, ka nu, tā kā fiziski atbalsta, bet arī tā kā finansiāli. Tas bija vispār man. Es ilgi nevarēju iziet no mājas. Un likās, ka tu izej no mājas, kas tevi skatās šķībi. Liekas tāda sajūta, jo arī saskārāmies ļoti ar cilvēku negācijām. Un kad tiešām cilvēki noliek, pazemo par to, ka tu esi lūdzējis. Nu, ir zvanījuši pat cilvēku uz sociālo dienestu, ir ziņojums bijis policijā pat par krāpniecību. Un, nu, tas papildus vēl to tādu kā emocionāli sagrauju, jo liekas, nu, es pati nekad tādu nevienam neko nedarītu, kāpēc būtu. Kāpēc cilvēki tik nežēlīgi palikuši un kaut kā. Sapņoju par to, ko vairs nevarēšu darīt. Bija sapnis, kad es varēšu bērni paaugsies, varēšu no rītiem skriet, vakaros iet uz deju kolektīvu. Bet, nu, diemžēl visa sapņa arī pagaisa pirms 5 gadiem. Jā, principā, cik es laukos ar viņiem pavadu kopā laiku. Tā mums kopā pavadīšanas laiks, principā, ir mašīnā braucienu uz Rīgu. Nu, vasarā sanāk biežāk tā kaut kā, bet tā kaut kur aizbraukt. Nu, principā nesanāk, tāpēc, ka budžets ir tāds, kāds viņš mums ir. Un tā cīņa ar to birokrātiju, kas šeit derās valstī, ir vienkārši graujoša. Jo, nu, visu laiku ir par kaut ko jācīnas, visu laiku ir jāpierāda. Arī lielajai meitai jau kuro reizi cīnamies par to, ka
daktari ir sarakstījusi invaliditāti par to, ka viņa reāli nevar funkcionēt tā kā normāls bērns, piemēram, piedalīties ne sporta stundās, ne skolas somnest. Bet komisija uzskata, ka viņai viss ir kārtībā un viņa var pati funkcionēt. Un visu laiku tie lēmumu apstrīdēšana, viss kaut kas tāds ir emocionāli smagi. Un līdz ar to jau vairs tā gribētu ar bērniem kaut kurā izbraukt kaut ko, bet man ir grūti staigāt. Arī lielajam dēlam ir grūtības staigāt. Un tad mēs tā kā ļoti pagājušajā gadā laikam bijām uz vienu kaut kādu ekskursiju, ko mums labdarības tā kā organizācija apmaksāja, uzdāvināja avārijas brigādes parkā. Es laimīgi par to, ka man ir bērni. Principā bērni arī ir mana visa tā laimes sajūta.